Bet, ja vēlies, varu pasūtīt pa pastu manas biksītes. Nu, kā tu un varbūt tavai jaunajai draudzenei vajag biksītes? Nav viņa man nekāda draudzene. Es jau nedēļu netieku no viņas vaļā. Aha! Ja gribu tikt vaļā no sievietes, tad uzvelc sandāles ar zeķēm. To man ieteica mans čomaks, un tas vienmēr nostrādā. Ej, Dacīt, vai gribi redzēt maģiju? Ak jā, Andri, protams, kā gribu. Tarā! Paldies par padomu, obligāti pamēģināšu. Ne par labu veču. Ej, ej, paga, mēs gribējām noskatīties līdz galam. Varbūt viņi sūta arī vīriešu apakšveļu. Ej, Duks, izskatās, ka šī kasta ir beigta. Pēdējā laikā galīgi neveicās. Problēmas ar meiteni, tad autobus, tagad televizors. Autobus? Kāds autobus? Vakar autobusā nesanāca snopīkstināt talonu. Jo, vecī, tu to dari galīgi nestilīgi. Tas ir obligāti. Nu, bet protams, pači ko pats. Viss būs čīl. Man ir viens numurs, kurš varētu šo problēmu risināt. Kāds numurs? Nu, te rakstīts Latvijā zināmākie meistari tiek galā ar jebko. Bet tam bezmaksas pakalpojums. Un no kurienes tu šito paķēri? Šo zīmīti atradu ārpusē pie durvīm. Dīvaini. Te rakstīts uzvaniet un mēs jau būsim klāt.